Re, viss ēters ir te! Viens no nozīmīgākajiem apbalvojumiem arhitektūrais atvainojas ir gada balva. Ja, un šogad tai bija pieteikti 49 darbi, kas ir tajos pusi vairāk nekā pērni. Pieteikti gan objekti, gan procesi, un žūrija par labākajiem ir atzinusi 16 no tiem. Bet vairāk skatīties Ievas Strazdiņas sižetā. Gada balva Latvijas arhitektūrā norisinās jau 27. Reizi, un katru gadu to papildina arī kāda devīze. Šoreiz to iedvesmojusi balvai nominētā grāmata Džons Heiduks – Projekts Rīga. Mēs meklējam arhitektūru, kas ietekmē garu, kas ceļ, kustina, paceļ, jo arī kā Džons Heiduks to saka, būve ir fizisks patvērums, bet arhitektūra tas ir jau kaut kas vairāk, tas ir arī garīgs patvērums. Šogad balvai nominēts atbalsta centrs Pērle Cēsīs, labsajūtas komplekss Ziedlejas Siguldas novadā, zinātnes un inovāciju centrs Vizium Ventspilī, izstāde Weird Sensation Feels Good – The World of ASMR Londonas dizaina muzejā, kā arī vairākas par arhitektūras mantojumu atzītas atjaunotas ēkas visā Latvijā. Latvijā ir ļoti spēcīgi izkoptas prasmes tieši darbā ar arhitektūras mantojumu. Un mums ir daudz ēku arī tagad no finālistiem, kas ir tātad arhitektūras mantojuma atjaunošana vai pārbūve, kas ir Āgenskalna tirgus, Daugavpils inženieru arsenāls un pulvera noliktava, Hojeras kundzes muzejs, Juglas brūzes manufaktūra un tā tālāk un citi. Jā. Pieteikto darbu ir bijis daudz, un žūrija, kuras sastāvā bija Latvijas arhitektūras un būvniecības eksperti, tos vērtēja 6 dienu garumā, iepazīstot projektus gan pēc to apraksta, gan arī klātienē. Ir jāatzīmē tas, ka 50 nav gluži tas, kas tiek Latvijā uzbūvēts, tie ir tūkstošiem objekti. Bet 50 ir tie, ko ir izvēlējuši arhitekti vai klienti un ir uzskatījuši par labu esam iesniedzot novērtēšanai. Tradicionāli nominētie darbi apskatāmi vienā izstādē, taču šogad Latvijas arhitektu savienība ir iecerējusi pat vairākas balvai veltītas izstādes. 19. augustā būs izstāde retrospekcija gadu balvai iepriekšējos gados iesniegto darbu revīziju. Skatīsim Latvijas arhitektūras kopainu sākot no 97. gada. Savukārt jau septembra sākumā apskatē tiks nodoti arī šogad īpaši godātie arhitektūras darbi. 3. septembrī savukārt mēs atklāsim Latvijas arhitektūras gadu balvas nominantu un iesniegto darbu izstādi tepat Turņielā. Izstāde būs pieejama līdz pat arhitektūras nedēļas beigām, kas noslēgsies 7. oktobrī. Tieši šajā dienā, proti 7. oktobrī, arī plānota labāko darbu apbalvošanas ceremonija. Ieva Strazdiņa, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.